tiešām tādējā. Šodien esam ciemos pie Kristapa, House of Hair, un mēs jums šeit parādīsim, kā ar jauno GDHD taisnotāju var izveidot dažādu veidu lokas. Ķeramies pie lietas! Lai izveidotu skaistu matu sakārtojumu, mēs izmantojam matu sprādzītes un atspraužam nevajadzīgās matu šķipsnes augšā. Un sākam ar mazām šķipsniņām no apakšas. Uzpūšam pirms matu veidošanas laku, un šie ir brīnišķīgi matu laki, jo viņi ir vieglas, ne konsistents, bet vieglas iedarbības, līdz ar to nevar sanākt mums tā, ka mati sacapās tā kā kūka. Ļoti profesionāli pastāstīju, bet man liekas, ka jūs sapratāt. Tātad mēs paņemam un šādi te tīnam apkārt un reizē griežam matu taisnotāju. Un lēnām pārāk ātri valkam uz. Šipsnes tagad mēs varam ņemt tādas nedaudz lielākas, nekā mēs taisījām šīs šipsnes. Tā paņemam lielākas šipsnes, kas droši vien arī ir tāds ātrāks variants, vai ne? Jā, tas ir īstais plūdumās variants. Īstīmā varētu pat visu augšējo roļu daļu savirpināt uz viena un iepanīt. Un būtu gatavs. Jā. Īstākie plūdumās bija. Nu, šodien mēs parādīsim maksimāli, cik mēs varam, līdz ar to mēs samiksēsim šīs tehnikas. Parastā princeša lokām, uz pludumās viļņiem un beigās pēdējo sekciju. Tad jūs redzat, kāds virpinājums izstāsts, ka ir atzises, un tad, kad jūs viegli pārķemējiet, tāds ir tas gala rezultāts. Vienīgais, kas oriģināliem beachwayiem, redz, viņiem paliek nedaudz taisni gali, kurus savukārt man patīk nedaudz tomēr uzlakot. Oriģināli beachwayi ir taisniem galiem, bet man tomēr patīk, tie galiņi ir drusiņi gludāki un vairāk teksturēti. Tagad parādīsim trešo variantu, ko var uztaisīt ar matu taisnotāju, trešo loku veidu. Tam mēs ņemam atkal mazākas šķipsnes nekā beachwayam, vai ne? Jā, beachwayus atcerieties maksimāli lielas sekcijas, maksimāli savirpināt. Un tātad trešais saucamās buktes. Es viņu saucu pa buktēm. Viņas tā kā arī varētu būt vecais Hollywoodas stiliņš, kaut kas tāds? Jā, teiksim, Hollywoodas stiliņš, es rādīšu visus jums variantus, tātad Hollywoodas stils būs vairāk uz augšu, uz apakšu, uz augšu. Redzies, kā tad ir apstājus, lai nepaplaistu matiņus, jā? Uz apakšu. Un apmēram 3 sekundes uz vienu pusīt, 3 sekundes uz otru pusīt, jā. 1, 2, 3, 1, 2, 3 un gatavs. Šķipsnu un griežu pa 180 grādiem taisnotāju un 1, 2, 3 pāku atkal uz pretējo pusi. 1, 2, 3 un atkal pāku. 1, 2, 3 Biežāk izvēlētos tad, kad vēlaties izspiest īpaši. Redz, kā viņi ir sabuktēti, viņi nav salakoti, un viņi prasa jautājumu kā. Šodien mēs jums parādījām, kā trīs dažādos veidos ieveidot matus ar GHD matu taisnotāju. Saudzīgā veidā nebojāt matus. Tātad tās bija parastās klasiskās prinčešu lokas. Tie bija beachwaves, kuri man tagad ir kaut kur tur pa vidam. Un šīs te buktes, kuras izstāst nedaudz neordināri. Paldies, ka skatījāties. Dodies ziņu, vai jūs mākat taisīt ar matu taisnotāju lokas. Un gaidīšu jūs tiemos manā kanālā jau nākamreiz. Atā!